Lasīsim no Marka evaņģēlijas 6. Nodaļas, 14. līdz 29. Pantam. Un ķēniņš Herods to dzirdēja, jo viņa vārds bija tapis zināms, un sacīja, ka Jānis Kristītājs, esot uzmodināts no mīroņiem un tādēļ, viņā tāda brīnuma spēka darbojoties. Bet citi sacīja, viņš ir Ēlija, un citi sacīja, viņš ir pravietis kā viens no praviešiem. Bet Herods to dzirdēja, sacīja, Jānis, kam es galvu nocirtu, uzcēlies no miroņiem. Jo tas pats Herods bija sūtījis un licis Jāni apcietināt un saistīt cietumā Herodijas savu brāļu Filipa sievas dēļ, jo viņš to bija aprecējis. Bet Jānis Herodam bija sacījis, tev neklājas, ka tev ir tava brāļa sieva. Un Herodija viņu ienīda un gribēja nokaut, bet nevarēja. Jo Herods Jāni bijās, zinādams, viņu esam taisnu un svētu vīru, un viņu sargāja, un viņu dzirdēdams tas bieži kļuva domīgs, un tomēr labprāt viņā klausījās. Un gadījās izdevīga diena, kad Herods savā dzimšanas dienā saviem lielkungiem un virsniekiem un augstākajiem vīriem Galilejā rīkoja dzīres. Un Herodijas meita ienākusi dejoja un labi patika Herodam un tiem, kas līdz pie galda sēdēja. Tad ķēniņš sacīja meitenei, lūdzu no manis, ko gribēdam, es tev to došu. Un viņš tā izvērēja, ko tu no manis lūksi, to es tev došu, līdz pat pusē no manas valsts. Bet viņa ārā izgājusi sacīja savai mātei, ko lai es lūdzu, bet tā sacīja Jāņa Kristītāja galvu. Un tūdaļ viņa gāja steigšus iekšā pie ķēniņa, lūdza un sacīja, es gribu, ka tu man tūlīt dod bļodā Jāņa Kristītāja galvu. Un ķēniņš ļoti noskuma. Tomēr zērast un to dēļ, kas pie galda sēdēja, tas negribēja viņu atraidīt. Un ķēniņš tūdaļ sūtīja bendi un pavēlēja atnest viņu galvu. Un tas nogājis viņam cietumā, nocirta galvu un atnest viņu galvu bļodā un deva to meitenei, un meiteni to deva savai mātei. Un kad viņa mācekļi to dzirdēja, tad tie nāca un paņēma viņa miesas un tās ielika kapā. Tas bija Dieva vārds. Lūksim, draudze. Mīļais debesu Tēvs. Pateicamies Tev par šo brīnišķīgo dienu, ko Tu mums dāvājis. Pateicamies Tev, kungs, par draudzi, par mūsu ģimenēm un mīļajiem, arī par tām grūtajiem brīžiem un brīnišķīgajiem brīžiem, ko Tu mums dāvā katru dienu, Debes Tēvs. Lūdzu Tevi, svētī mūsu ģimenes, svētī mūsu mīļos, svētī draudzi, Debes Tēvs, svētīt mācītāju viņu svētrunu šodien, lai notiek Tavs prāts, Tavu dēlu vārdā. Āmen. Paldies jums. Sēdēties, lūdzu. Pirms es varbūt ķeros klāt svētrunas tēmai, nu, ja Anita, uzrunājot bērnus, stāstīja par bērnībā izsisto stiklu, tad vakar mēs ar diviem brangiem vīriem, jauniešiem bijām Sabils topošajā draudzē, kur vajadzēja mazliet praktiski palīdzēt kādas lietas, jo Dievs tur interesantā un svētīgā veidā ir piešķīris īpašumu, kurā topošā Sabils draudze varēs pulcēties. Un tad mēs tur aizgājām mazliet tādu pielikt savu roku, lai sagatavot telpas, un tad man sanāca ne tikai izsist stiklu, bet izsist sienu. Bet, nu, ko darīs, ja ir 100 kg tīra muskuļa jānēsā līdzis, lai... Bet sveicien jums no Sabils topošās draudzes. Mēs ticam, ka tur labs darbs varēs notikt, un mēs noteikti turpināsim kaut kādā veidā viņus atbalstīt, kā nu spēsim un varēsim. Bet šodien mēs turpinam vētrunu sēriju no Marka evaņģēlija, bet uzsākam 6. Nodaļu. Visu nākamo nedēļu jūs esat aicināti lasīt Marka evaņģēlijas 6. Nodaļu. Es zinu, ka kāda no jums steidzās mazliet pa priekšu, jo tie fragmenti taču ir tik īsi, vai ne? Un jāizlasa ir viss un mazliet uz priekšu, bet šodienas svētrunas virsrakstu, jeb to tēmu, ko esmu izraudzījies, tas nosaukums ir Rēgi no pagātnes. Un man liekas, ka mums katram, nu es ceru, ka nevienmēr visu laiku ir līdzi, bet dzīves posmi ir bijuši, kad mums kāds rēks no pagātnes mums vajā. Nu, nevis varbūt kā tāds spoks, bet kā notikums vai kaut kas, kas mums neliek mieru arī brīdī, kad mēs esam jau kā divi bērni. Un mazliet par to 6. Nodaļu.
Sestās nodaļas saturā ļoti daudz brīnišķīgi teksti, kuras īstenībā katru varētu sludināt un par katru varētu mēs daudz ko mācīties. Tādēļ tos turpiniet lasīt un pārdomāt. Bet, kad es lasīju tiem cauri, tad gribējās vairākus no viņiem ņemt. Un šis bija teksts, kuram es laik lecu pāri un es domāju, nē, nu, tur, ko es tur teikšu? Tur tāds vēsturisks notikums, nevisai skaists un glīts, bet es nezināju, ko ar to darīt. Un tad kādā brīdī es gribētu teikt, ka Svētais Gars ielika to tēmu manā sirdī runā par šiem rēgiem no pagātnes. Un tad mēģināšu arī to attīstīt un paskaidrot, kā tas mums šodien var būt noderīgi un ko šis teksts saka. Bet, ja mēs skatāmies, sestās nodaļas sākumā Jēzus ar saviem mācekļiem, viņš dodās uz savu tēvzemi. Tēvzemi tad uz savu dzimto pusi, savu dzimto pilsētu, un tā kā valodas par Jēzu jau izplatās, tad arī vietējie jau skatās uz Jēzu. Nu tā, mēs pazīstam viņu ģimeni, mēs pazīstam viņu brāļus, māsas, mēs zinām, kā viņš uzauga, kādas, cik stikls viņš izsita, nē, nu to gan jau Jēzus neizdarīja nevienu. Bet katrā ziņā tur ir interesanti vārdi, ka Jēzus tur nevarēja daudz brīnumu darīt viņa neticības dēļ. Un savukārt sestās nodaļas beigās Jēzus ar saviem mācekļiem dodas atkal uz reģionu, kur viņš īsti nav bijis, kur viņš īsu brīdi bija un šo dēmonu apsēsto vīru atbrīvoja. Un teica, ej, stāsti, ko tu esi piedzīvojis, ko tu esi redzējis, un pats devās prom. Un tagad, kad Jēzus atgriežas, tur savukārt ļoti daudz brīnums Dievs var darīt caur Jēzu. Un tur cilvēki nāk ar slimniekiem un piedzīvo dažādus brīnumus. Un tas liekas tik interesanti, ka mēs reizēm ar savu vai nu ticību, vai masticību, vai ar kaut kādiem pieņēmumiem par to Jēzus personību varam ierobežot to, ko viņš var izdarīt mūsu dzīvē. Un tas nekādā mērā nesamazina Jēzus spēku, vai tas kaut ko maina mūsos, vai mēs esam gatavi saņemt, vai mēs esam gatavi piedzīvot. Kad Jēzus ir bijis savā tēvzemē, viņš saviem mācekļiem saka, ka tālāk es sūtu jūs, ejiet, tādā, varētu teikt, tādā īsā misijas gājienā, braucienā, kur viņi dodās pa vietējiem, pa tuvējiem miestiem un stāsta par Jēzu, stāsta par debesu valstību. Un pēc tam arī Jēzus tur var doties un kalpot. Bet par to, kas sāk notikt, izplatās arvien vairāk un vairāk valodas. Dažādas arī tenkas, baumas, bet arī fakti, kur vienmēr, kad tie tiek pārstāstīti, nu, viņi tiek aplipināti ar dažādu papildu informāciju un izplatās leģendas, kas tad ir Jēzus, ko viņš dara. Un šīs valodas nonāk līdz Herodam, tā laika tās teritorijas valdniekam. Un arī Herods dzird, ko Jēzus dara, ko viņa mācekļi dara, jo visi par to runā. Es nezinu, kā jums, bet man, kad es lasu jauno derību un lasu vārdu Herods, man vienmēr mulsums ir par to, jo tur bija Herods, kad Jēzus piedzima, tad Herodam bija dēls, un tad ir šis Herods, un es nevaru izsakot, kas tur īsti notiek, jo viņiem acīm redzot kalendārā nebija tik daudz vārdu, vai kā viņiem ļoti patīk šis vārds, un viņi tas samulsina man kā lasītāju, es domāju, ka vēl varbūt kādu. Tad katrā ziņā Herods, šeit mēs lasījām par šo traģisko un īstenībā ļoti šausmīgo notikumu, kā Jānim Kristītājam tiek nocirsta galva. Un Herods tāds brutāls valdnieks liekas. Bet ja mēs mazliet palūkojamies viņa ģimenes tajā kopainā, tad mēs redzam, ka tā ģimene ir ļoti traumēta. Tā ģimene ir nesusi daudz sāpes citiem un arī, protams, paši piedzīvojuši daudz sāpes līdz ar to. Un tad nav brīnums, ka Herods rīkojās šādi arī pret Jāni. Herods ir sava tēva Heroda lielā dēls. Herods lielais bija tas vīrs, kurš valdīja, kad Jēzus piedzima. Viņš ir tas vīrs, kurš lika nogalināt visus zēnus vecumā līdz 3 gadiem Betlēms apvidū.
Herods lielais savā dzīves laikā bija precējies ar 10 dažādām sievietēm. Daļu no viņām viņš nogalināja, daļu no saviem bērniem viņš nogalināja, jo bija aizdoma pilns, ka viņam grib pārņemt varu. Bet viņa vecākais dēls bija Herods otrais, un tas nav šis Herods, par ko mēs lasām. Herods otrais, ja mūsu tekstā ir rakstīts ar vārdu Filips. Filips, jau Herods otrais, nekļuva par ķēniņu vienīgi iemeslu dēļ, tādēļ, ka viņš gribēja, viņš plānoja atentātu pret savu tēvu, viņš vēlējās noindēt viņu. Viņš bija jau visu izdomājis, bet šis plāns nāca ausīs viņa mātei, viņa pastāstīja par to tēvam, cenšoties viņu glābt no tā, ka viņa dēls viņu noindē. Kā rezultātā Filips, jau Herods otrais, tika izslēgts no mantojuma. Un tā šis Herods, par ko mēs lasām, jau Herods Antipa, kļuva par valdnieku tajā reģionā un aprecēja Herodiju. Herodija bija viņa brāļa, Heroda otrā, jeb Filipa sieva. Un tas viss, jūs jau zināt, cik tas viss ir nepareizi, cik tas viss tur skan sarežģīti, un īstenībā traumatiski, ja mēs arī tā skatāmies. Tajā visā notikuma virpulī Jānis Kristītājs tiek arestēts. Kā tas notika, tas ir uzrakstīts šeit, un mēs varam izlasīt no 17. pantu uz priekšu, jo tas pats Herods bija sūtījis un līdzis Jāni apcietināt un saistīt cietumā Herodijas savu brāļa Filipa sievas dēļ, jo viņš to bija aprecējis. Bet Jānis Herodam bija sacījis, tev neklājas, ka tev ir tava brāļa sieva. Un Herodija viņu ienīda un gribēja nokaut, bet nevarēja. Jo Herods Jāni bijās, zinādams, viņu esam taisnu un svētu vīru. Un viņu sargāja, un viņu dzirdēdams, tas bieži kļuva domīgs un tomēr labprāt viņu klausījās. Tas, ko mēs varam lasīt šajā fragmentā par Jāņa apcietinājumu, ir tajā, ka Jānis, mēs zinām, viņš gāja, viņš runāja uz lielām tautu masām, viņš aicināja atgriezties no grēkiem, viņš aicināja kristīties, viņš aicināja mainīt savu dzīvi. Un viņš bija tāds vīrs, kurš varēja pateikt sejā diezgan skarbas lietas. Viņš to teica farizējiem, viņš to teica muitniekiem, viņš to teica tautai, viņš to teica arī ķēniņam Herodam. Un, kā mēs lasām, Jānis viņam saka, ko Herod, tu nevari dzīvot ar savu brāļu sievu. Tā ir laulības pārkāpšana, tas ir grēks, tas ir nepareizi. Un es pieņemu, ka, ja zinot to, cik brutāls valdnieks bija Herods, ka nebija diezko daudz cilvēku, kas viņam varēja acīs pateikt, ka tu dari nepareizi, ka tu dari grēku, ka tu dari kaut ko, kas ir nesvēts un slikts. Iespējams, Jānis bija vienīgais, kurš teica to, ko citi nodomāja. Iespējams, viņš bija vienīgais, kurš varēja konfrontēt Herodu. Un šī iemesla dēļ Herods viņu apcietina. Jo viņš taču nevar kā ķēniņš atļauties, ka viņu publiski kāds nomalno, kāds viņu publiski konfrontē. Un mēs redzam, ka reizē arī Herods viņu ļoti cienīja. Viņš bijās Jāņa, viņš zināja, ka viņš ir taisns, viņš zināja, ka viņš ir svēts. Viņam patika klausīties, ko Jānis runā. Herods bieži viņu apciemoja tur cietumā, vai arī aicināja pie sevis, to mēs tik skaidri nezinām. Un bieži vien kļūt domīgs. Acīm redzot, Jānis turpināja viņu izaicināt. Acīm redzot, Jānis turpināja teikt patiesību, runāja par Dieva taisnību un tiesu. Un Herods palika domīgs par to. Un tomēr atkal un atkal atgriezās. Mēs zinām, ka Herodijai ļoti nepatik tas, ko viņš dara šai Herodas sievai. Un viņa gribēja viņu nogalināt. Un tas arī beigās izdevās. Par to mēs lasījām, par šo Jāņa nāvi. Jo
ir šis dzīves Herodas dzimšanas diena, viņš ir uzaicinājis augstmaņus, virsniekus, citus ietekmīgus cilvēkus, nu, lai parādītu atkal, lai gan svinētu, gan arī parādītu, cik viņš ir varens. Un tajā visā, tajās dzīrēs, protams, tiek patērēts noteikti daudz alkohola un tad nāk šī Herodijas meita, kas acīm redzot ir meita no iepriekšējām attiecībām, tad Heroda brāļa meita, arī Herodijas, viņa sievas meita, un nāk viņam deju. Un tā nav, tā acīm redzot ir deja, kas veicina iekāri Heroda, un viņš, es domāju, kombinācija alkohols un iekāri nekad nav laba, lai veiktu kādus lielus solījumus vai apķemšanās. Herods iekrīt šajās lamatās, un viņš izdara šo solījumu. Jautā man, jebko, kaut pusi no manas ķēniņa valsts, es tev to došu. Kaut pusi no tā visa, kas man ir, es tev to došu. Un šai jaunajai meitenei, kurai, kad 16, varbūt gadi varētu būt, vai 17, viņai pieteikt gudrības aiziet ar mammu pakonsultēties. Tas padoms gan nav pārlieku labs, bet rezultātā tiek izteikt šis lūgums, man vajag Jāņa Kristītāja galvu. Un tas, ko mēs redzam 26. pantā, ir, ka ķēniņš ļoti noskuma. Ķēniņš ļoti noskuma. Viņš uzreiz saprata, ka viņš ir pieļāvis kļūdu, izsakot šo solījumu, jeb šo apņemšanos. Tomēr zvērasta un to dēļ, kas pie galda sēdēja, tas negribēja viņu atraidīt. Interesanti, ko vēsturnieks saka, ja Herodija būtu lūgusi pusi no karaļvalsts, ja viņa būtu lūgusi kaut daļu no tās pārvaldībā esošās teritorijas, Herods to nevarētu viņai dot. Viņam nebija tādas tiesības. Viņš bija zem Romas varas. Viņš nevarēja tā brīvi dāvināt zemes kādiem cilvēkiem pēc saviem ieskatiem, bet šo lietu viņš varēja. Viņa lūdza Jāņa Kristītāja galvu, un šo viņš varēja, bet negribēja. Viņš apzinājās, ka šis ir cilvēks, viens no retajiem vai vienīgais cilvēks, kurš var viņam pateikt acīs kādas lietas, kuras viņam ir jādzird. Šis ir vienīgais cilvēks, kurš viņa dzīvē kaut ko garīgu, varbūt saka. Bet viņš atkal nevar zaudēt to vāras pozīciju, šo apkārtējo ietekmīgo cilvēku acīs. Tādēļ viņam tas ir jāizpilda. Un viena no šīm domām, kas ir šajā raksturietā, tā nav tā, par ko es centrāli gribu runāt, bet solījuma reibuma un iekāras stāvoklī nav gudra solījuma. Tas ir pirmais, bet patinot mazliet filmu atpakaļ. 16. pāns. Herods to, ko Jēzus un viņa mācekļi dara. Jēzus to dzirdēja, sacīja Jānis, ka mēs galvu nocirtu, ir uzcēlies no miroņiem. Jānis, kam es galvu liku nocirst, ir uzcēlēs no miroņiem. Tas ir šis Heroda rēks no pagātnes, viņa ļaunais darbs, viņa pārkāpums, kur viņš skaidri zina, es esmu nogalinājis svēto, es esmu nogalinājis taisnu, bezgrēcīgu vīru. Un Herods līdz ar to neredz un nespēj sadzirdēt to, ka tas nav Jānis, kas dara šos svētīgos darbus, tas ir Jēzus. Herods dzird par Jēzu, bet nepieņem patiesību, ka tas ir Jēzus. Tā vietā viņš domā, ka tas ir Jāņa Kristītāja rēks, kas viņu vajā, kas viņu no viņa neatstāsies. Un iespējams, viņš galvā jau izdomā 101 scenāriju, kā Jānis vienā brīdī atnāks un viņu konfrontēs un atriepsies viņam. Bet kāds tam visam ir sakars ar mani un ar šodienu? Kādi tad ir tie rēgi mūsu dzīvē? Varbūt tu esi šeit draudzē vai skaties video un tu dzirdi par Jēzu, tu esi dzirdējis iepriekšējās svētrunas, tu lasi Bībeli, tu dzirdi par viņa spēku, par viņa labestību, par viņa žēlastību, bet tu nevar tam noticēt. Tu nespēj tam noticēt, tev liekas, ka tas neatiec uz tevi, jo tev ir pagātne. Tev ir kaut kas, kā dēļ tev liekas, tu nevari saņemt to. Tev ir kaut kāds rēks, kas tev vajā. Varbūt tās ir kaut kādas neveiksmes vai kļūdas, grēki. Kaut kādas pieredzes, kas tev ir kā tādas traumatiskas pieredzes, jeb rēki,
tev neļauj pieņemt un piedzīvot Kristus spēku, viņa žēlastību. Kas tev liek domāt, tas neatiec uz mani, Dievs no manis ir novērsies, viņš ir tālu no manis. Un tu domā, ka viss pārējie ir mazliet jocīgi, ka viņi tā viegli to var pieņemt un viegli tam var noticēt. Bet mēs varam piedzīvot dažādu traumatisku pieredzi savā dzīvē, jo mēs dzīvojam grēcīgā pasaulē, kur mēs esam cilvēki, kam ir dota brīvība darīt ļaunu. Un mēs to bieži vien izmantojam un sāpinam cits citu. Kā rezultātā traumatisku pieredzi var piedzīvot, piemēram, ja kāds tavs tuvinieks pēkšņi ir aizgājis mūžībā nomiris. Vai varbūt ir bijis kaut kāds smags šķiršanās process, zaudēts bērniņš vai fiziski vai emocionāli vardarbība, ko tev ir nācies piedzīvot. Kāds nelaimes gadījums, katastrofa, kara šausmas. Un tagad mēs to visu tik ļoti koncentrēti un īsā laika posmā redzam ar visu, kas notiek Ukrainā ar tām šausmām. To, kas tagad notiek Turcijā, Sīrijā. Tik daudz cilvēku dzīves tik traumētas un viņi... Un daudzus tas vajās līdz pat viņu kapu malai, ja viņi nespēs piedzīvot brīvību. Un reizēm tu uz tā fona liekas, jā, bet tas, ko es esmu piedzīvojis, tas tāds sīkums ir. Nu, tas jau nekas nav. Nav jau tā, ka es būtu katastrofā izdzīvojis vai man tuvinieki būtu gājuši bojā. Un tomēr ir kaut kas, kas tev atkal un atkal atgriežas. Un atkal skan tavā galvā un sirdī, un tu domā, es neesmu pietiekam labs, lai Dievs man pievērstos. Ar mūsu stresaino, piesātināto, es pateiktu, pārsātināto dzīves stilu, mēs diezgan viegli varam iedzīvoties tādās trauksmēs, kas tev vajā un tev neatlēž. Un ja mēs ar šādu greizu redzējumu skatāmies uz Jēzu, tad mēs arī varam kaut kādā mērā kļūdaini veidot savu redzējumu par Jēzu. Un tādā veidā Dieva darbu paralizēt. Bet nevis Dieva darbu paralizēt, bet to paralizēt savā dzīvē. Jo man ir kaut kāda pagātne, kur es nevaru atlaist. Jo man ir kaut kāds grēks, kur es domāju, ka Jēzus nevar piedot. Jo man ir kaut kādas sāpes, kuras man ir kaut kāds pieņēmums par citiem cilvēkiem. Mācītājs Riks Vorens, kad viņš piedzīvoja lielas sāpes, jo viņa dēls jau tādā jaunā, bet pieaugušā vecumā izdarīja pašnāvību. Un kādā intervijā Riks Vorens, viņš saka, tam ejot cauri, bija šī sajūta, ka es esmu diskvalificēts kā mācītājs, jo es neesmu bijis spējīgs iemācīt savam dēlam, kā dzīvot. Es neesmu bijis spējīgs viņu pasargāt no šī grēka, no šīs lietas. Un tad viņš ejot tam cauri šai nāves un sāpju ielai, viņš nonāca pie atziņas, viņš saka, neiznieko savus sāpes. Tās sāpes, kurām tu esi izgājis cauri, tām nav jābūt kā tām, kuras tevi nospiež un notur pie zemes, bet ļauj Dievam tās lietot par svētību apkārtējiem. Ko mēs varam darīt? Piemēram, Jēkabs raksta 4. Nodaļā. Viņš saka, tad nu padodieties Dievam, stājieties pretī velnam, un viņš bēgs no jums. Es nedomāju, ka velns tur staigā apkārt ar dakšu un mūs biedē, un, protams, ka arī tā varbūt kādam ir, bet visbiežāk jau tas notiek kā? Caur to, ka mēs dodam vietu ļaunumam savā sirdī. Ka mēs dodam vietu ļaunumam mūsu dzīvē, daram viens otram pāri. Tā vietā, ja Jēkabs mūs izaicina padoties Dievam, tas nozīmē ļaut Dievam darboties savā dzīvē, aizstāt ļaunumu ar svētību. Jānis pirmā vēstulē raksta, baiļi nav mīlestībā, bet pilnīgā mīlestība aizdzen bailes, jo bailēm ir mokas, kas baiļojas, nav sasniedzis pilnību mīlestībā. Liekas kā, nu viegli jau pateikt, to sasniedz pilnību mīlestībā, es to nevaru. Man nav tas par spēkam. Bet Jānis viņš turpina, viņš saka, mīlēsim, jo viņš mūs pirmais ir mīlējis. Mīlēsim, jo mēs esam piedzīvojuši mīlestību. Par spīti mūsu pagātnē, par spīti mūsu sāpēm, vainām, grēkiem.
Jēzus samaksāja par tevi un par mani pie krusta. Viņš izlēja savus asinis, viņš parādīja vislielāko mīlestību. Viņš teica, lai arī kāds būtu tavs vainas, lai arī kādi būtu tavi pagātnes rēgi, es par tiem esmu samaksājis. Es tos vairs nepieminēšu. Bībele saka, ka Sātans ir tas, kas atkal ceļ visu augšā un piemin un atgādina. Ja es saku, ka tas ir piedals, tas vairs netiek pieminēts. Pāvils vēstulē romiešiem, viņš saka, ļaunums lai tev neuzvar, bet pats uzvar ļaunu ar labu. Mēs varam, tajā brīdī, kad saņemam lāstus, mēs varam svētīt. Tad, kad mēs saņemam sitienus, ja es saku, pagriez otru vaigu. Tad, kad tev vajā, tad tu var izturēt, nevis atdot pretī. Es atminos pirms 17 gadiem, kad gatavojos kristībā, bija kāda viena no tām tikšanās reizēm, kur mēs runājām par grēku piedošanu, gan aicināja mūs nožēlot grēkus, izsūdzēt tos, gan arī atgādināja par to, ka Dievs var piedot jebkuru grēku. Un tur bija kāda sieviete, kas sēdēja man priekšā, un viņa bija stipri gados. Un viņa teica, es saprotu, ka Dievs var piedot visus grēkus. Bet es neesmu droši, ka tas attiecas uz mani. Jo es padomu laikos, viņa atsaucās uz padomu laikiem, viņa teica, jo es padomu laikos dzīvoju kā Dieva noliedzēja ateisti, un to mācīja arī saviem bērniem. Un viens no maniem dēliem ciet autokatastrofā. Un es nozīmēju, ka vai viņš būs, vai es viņam esmu liegusi nonākšanu debesīs, es viņu pēc būtības esmu aizvedusi uz elli. Un šis stāsts man viņš joprojām stāv manā galvā un sirdī pēc 17 gadiem. Un Dieva vārds saka, jebkuru grēku Dievs var piedot. Jebkuru nav neviena grēka, nav nevienas sāpes, nav nevienas traumas, nav nevienas pieredzes, ko Dievs nevarētu dziedēt, kur nevarētu Dievs palīdzēt tām iziet cauri. Un, protams, reizēm ir vajadzīgs garāks process, kaut kāda terapija, kaut kāda palīdzība, kas tev palīdz iziet tam cauri. Stāties pretī ļaunumam, stāties pretī sāpēm un Dieva spēkā to uzvarēt. Pāvils tajā pašā vēstulē romiešiem 12. nodaļā viņš saka, netopiet šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērtieties atjaunodamies savā garā, lai pareizi saprastu, kas ir Dieva grība, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Un tas nozīmē, ka ja man var būt greizs redzējums par to, kāds ir Jēzus, un es saprotu, ka tas neatbilst tam, ko es lasu savā Bībelē, jo man liekas, ka tas neatiecas uz mani, es neesmu to pelnījis, un acīm redzot, Dievs nevēlas man parādīt mīlestību, tad tas nozīmē, ka man ir jāatjaunojās, jeb jāpārvēršās savā garā. Tas nozīmē, ka man atkal ir jāieskatās manā Bībelē, un jāspēr tas, ko es redzu, tas, ko es domāju, ka tie ir meli, ka tur ir kaut kāds pagātnes rēks, iespējams, kas ir jāizgaismo, un viņš vairs nav jāpiemina. Mēs lāsām par Hērodu, un mums neatbildēts paliek jautājums. Vai viņam Dievs būtu spējīgs piedot, ja viņš nāk pie Jēzus? Protams, ka es domāju, ka, ja Hērods nākt pie Jēzus, teikt, Jēzus, es gribu mainīt savu dzīvi, ka Jēzus viņam spētu piedot, jo visā komunikācijā, kur Jēzus runā ar grēciniekiem, viņš viņiem saka, ej un negrēko vairs. Viņš parāda mīlestību, viņš parāda žēlastību, viņš nerunā diezko daudz par pagātni. Viņš runā par cerības pilnu nākotni. Katram svētajam, katram Dieva bērnam ir pagātne. Un tā nevienmēr ir skaista un rožaina. Nevienmēr tu vari teikt, Dievs mani vadījis no bērnības, no svētības uz svētību. Reizēm tu esi gājis cauri tumšas un nāves ielējai. Bet kopā ar Dievu tu vari teikt, un ļaunumas nebīstos. Dievs ved tālāk. Tas izaicinājums mums katram ir pavērtēt, padomāt. Vai ir man kaut kāda pagātnes rēgi, kur man neļauj pilnvērtīgi piedzīvot Dievu prātu, plānu, spēku, mīlestību, kas man
attur, kur man ir liekas, ka man ir kropļains redzējums par Jēzu. Un tad, kad es to esmu identificējis, tad to nest pie Jēzus kājām. Tad to nolikt pie Jēzus kājām. Un ļaut viņam ienest svētību, ienest spēku, ienest brīvību. Es aicinu, ka mēs varam piecelties, ka mēs varam lūgt. Es domāju, ja tu zini, ka tev ir kaut kas tavā sirdī vai dzīvē, kas neļauj piedzīvot šo brīnumu, šo brīvību, ko Dievs dod, ko viņš apsola, ko viņš piedāvā, tad tu vari arī šīs dziesmas laikā nākt un mēs varam kopā lūgt. Es ticu, ka Dievs var dot brīvību, ka viņš var atbrīvot no jebkurām važām, no jebkurām sāpēm, no jebkuras pagātnes. Mēs varam saņemt jaunas drēbes, tīras drēbes, jaunas cerības pilnu rītdienu. Es aicinu, ka mēs varam lūgt šobrīd. Tēvs, es tev pateicos par tavu žēlastību, kas ir jauna katru dienu. Kungs, un tu redzi par to, kas ir bijis. Paldies tev, svētais gars, ka tu mums esi dots kā aizstāvs. Tu mums esi dots, lai uzrādītu grēku, runātu par taisnību un tiesu. Kungs, svētais gars, ja ir kaut kas, kas ir jānožēlo, kas ir jānoliek pie tavām kājām, kur ir kaut kāds apslēpts grēks, kur ir apslēpts kaut kāda problēma, sāpe, kur ir vajadzīga iekšēja dziedināšana, svētais gars, es lūdzu, ka tu šobrīd to, ka tu to pacel augšā un parādi. Jēzus, es tev pateicos par to, ka tu samaksāji par visiem grēkiem. Tu samaksāji par visām sāpēm, ko mēs esam ienesuši šajā pasaulē. Tu tās sāpes paņēmi uz sevi. Kur mēs esam darījuši pāri kādiem taviem svētajiem, taviem bērniem. Kur mēs esam runājuši kaut ko, kas nes nāvi. Kur mēs esam izteikuši lāstu vārdus. Ka tu par to esi samaksājis. Tu esi samaksājis par lietām, kur ir bijusi kaut kāda krāpšana vai no rīcībā vai domās. Tu esi samaksājis par kaut kādām zādzībām vai nelietībām vai krāpšanu. Paldies tev, ka mēs varam piedzīvot patiesu brīvību un neļauj sātanam mūs apsūdzēt. Neļauj šiem veciem rēgiem nākt un mūs paralizēt no tās brīvības, no svētības un no tava spēka. Jēzu, tu saki, ka tu esi gaisma. Un ka kur iespīd tava gaisma, tur tums vairs nevar pastāvēt. Izgaismo visu, kas ir mūsos. Visslēptākās domas, sirds nostūrs, mūsu dzīves nostūrs. Un ļauj piedzīvot tavu spēku ikdienas. Tavā vārdā to lūdzu. Amen. Ja tev ir vajadzīga lūkšana, tad šīs dziesmas laikā nāc priekšā. Es labprāt par tevi lūkšu.